Re, viss ēters ir te! Ar pasākumiem Liepājā, Cēsīs un Rīgā šogad sevi piesaka Latvijas vinila diena. Tie ir mūzikas un vinila plašu kultūru svētki visām paudzēm. Pirmais Latvijas vinila dienas pasākums notiks sestdien, 14. maijā Liepājā, bet šorīt uz sarunu mēs esam aicinājuši pasākuma organizātoru Mareku Ameriku, kā arī uz sarunu pievienojas pianists Ats Andersons un ģitāris Āris Ozols. Labrīt visiem! Labrīt! Labrīt. Labrīt. Jā, nu jāteic, ka šo sestdienu Liepājā tiešām norisināsies vinila diena, arī muzeja nāks, starp citu vinila diena šī pasākuma ietvaros. Bez tam Cēsīs vinila diena 13. augustā, 24. septembrī arī Rīgā. Marek, kāds ir jūsu skaidrojums tam, kas ir vinila platas tā īpašā burvība, tā smarža? Es nezinu, kādas vēl tur vārdu varētu izmantot. Es domāju, tas jau ir ilgākais nesējis mūzikas, kas ir pārdzīvojis jau vairākas desmitgades, un es esmu pārliecināts, ka pārdzīvos vēl simtgades. Tā kā, bet par vinila dienu, jā, nu, man liekas, teju pirms desmit gadiem Rīgā, Jersikas ielā, mēs sākām rīkot šos, es teiktu, svētkus, tirdziņu ar lekcijām, ar koncertiem, kurus mēs ierakstījām lentēs, jo tajā laikā faktiski diezgan vēl tā vinila lieta nebija tik izvērsta. Un tas bija pa pamatu vēlāk, kad es dibināju savu džez izdevniecību, nosaucu Jersika Records par godu Jersika ielas vinila dienai. Un tad nāca pandēmija, tad nācās tā kā to pārtraukt, bet tagad redzot interesi no Cēsīm, no Liepājas, no šīm kultūras vietām, Māla, Viktorija, burvīgas koncertu vietas, kultūras nami, kultūra telpas, ja, ka viņiem ir interese par šādu veidu pasākumiem, tā kā iedzīvināt varbūt šo vinila, Latvijas vinila dienu, kad varbūt nākotnē, vēl nākošu gadu arī Latgalē kādā vietā, tas organiski var sākties. Kultūras un mūzikas dzīve atgriežas ar pilnu jaudu, par to tiešām liels prieks, bet nekur tālu nav jūnijs. Jūnijā Ati iznāks Ata Andersona trio vinila ieraksts Organic City. Kas priekšlavanā būs izcelt šajā ierakstā? Tātad izcels būs pats instruments, Hamo dērģeles, kurus šorīd esmu paņēmis līdzi. Un šis būs tā kā klasisko Hamo dērģeļu trio albums. Un tā no laikam ir sanācis, ka tas būs pirmais šāds ieraksts vispār Latvijas vēsturē. Pirmais? Albums, jā, tā runā. Un vēl tas groove mūzikas žanrs, es saprotu. Nu, tā sanāca, jā, tas tāds mans pēdējā laikā. Bet ja pirmais ir tāds pašatklājums pašam, tas nozīmē, ka arī izaicinājums pašam liels. Ne? Protams, jā, bija ar pedāļiem tikt galā, ar visām, vai ne? Koordinācija un viss, kas pašam ir jāaizpildi, jo mums nav tā kā kontrabasista vai basģitārista. Tas viss man ir jādara pašam kreiso roku un ar kāju vienlaicīgi. Nu, mēs ar lielu nepacietību gribam dzirdēt, kā tas skan, tāpēc dodam vārdu jums, bet mēs dosimies. Jā, lūdzu.